Viņas oriģinālā dzeja ir tik poētiski patstāvīga un ir tādas patstāvīgas vērtības, kas ietekmē un turpinās ietekmēt dzejas procesu. Un vēl viena īpašība. Viņai ir tāda primadonas pašpārliecinātība. Ja viņa kaut ko sāk, nu, tas pasākums izdosies. Pati sevi saukusi par vientuļnieci, taču tautā ļoti mīlēta un cienīta. Putns, kurš neļāvās tik piesiets nekam, tā saka režisora Dzintra Geka, kura pēdējos gados bieži tikās ar dzejnieci. Tā ir tiešām, ka viņa arī teica, ka viņai, ka viņa sajūta to savu talantu, nu tā kā tādu slogu. Un vienā brīdī viņa teica, nu jā, varbūt tad, kad es nerakstīšu dzeju, tad man dzīve kļūs labāka. Bet tad tā dzīve jau, tā dzīve nemainījās, bet viņai vajadzēja, nu, kā lai saka, to draivu vai tās ciešanas vai tās sāpes. Cilvēki viņu mīlēja dēļ tās viņas brīvības sajūtas. Ir ļoti daudz cilvēku, kur nekārši nespēja mīlēt, kur nekad nav mīlējusi, un viņiem tā arī netrūkst, jo viņi nemaz nezina, kas tas ir. Un es zinu, ka ir tāda, kas visu mūžu mīl vienu cilvēku, un tad man ir jājūtas vainīgā, jo jā, es tiešām esmu mīlējis vairākus cilvēkus, tā ir taisnība. Bet es nedomāju, ka tā būtu tāda ļoti smaga vaina. Apveltītāja ar neizmērojumu talantu, dzīve dzejniece nebija saudzējusi. Talants, kāds bija Amandai Aizpurietai, šķietam nebija savienojums ar laimīgu dzīvi. Tomēr viņa ļoti alka pēc mīlestības. Viņa gājas tur, kur pati gribēja, dzīvoja tā, kā pati gribēja. Kādam varbūt tas nepatika, kādam varbūt tas likās destruktīvi, bet viņa ļoti lepni nesa nevien to dzejas talantu, kas arī uzlika, es domāju, ļoti lielu slodzi viņai kā autorei, bet arī viņa nes to šausmīgi rūkto dzīves nastu, kas viņai bija, un viņa varēja būt ļoti mīļa, ļoti jauka, kādreiz viņa bija nešpetna, nu īsti karaliena. Pēdējos mēnešos viņa no Liepājas pārcēlās uz Dubultiem, rakstnieku māju. Apkārtējie cilvēki viņai ļoti palīdzēja, un tomēr Amandas sapnis bija nopirkt vienvirzienu biļeti uz Spāniju. Teica, ka brauks tā, lai neviens nezina, kur viņa ir. Dzīvos jau dzīves ir tikai tad, ja viņa kāds izlas. Man tas patiešām ir ārkārtīgi būtiski, lai kāds šo dzīvo izlasīt. 2021. Gadā liels panākums un atzinību guva viņas krājums pirms izvākšanās, bet pērn viņa saņēma Vilenicas starptautiskā literatūras festivāla galveno balvu, kas tika novērtēta kā lielākais latviešu literatūras panākums 2022. Gadā. Aleksandrs Straume, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.